Sandu un Krišānu, kā un kam vispār radās doma par šādas komēdijas filmas filmēšanu? Nu, pirmkārt, gribētu pateikt par to, ka mēs tur esam visas improvizācijas šovas radošā apvienības spiediens iesaistījušies, un Krišāns noteikti kā filmas producents varēs tur stāstīt gubu mākoņus par to. Filmas producents? Jā, ļoti pacēla tagad, jā. Man, kā radās šī doma? Ļoti vienkārši, patiesībā, Interes Rečtiņs man vienu dienu piezvanīja, un viņš teica, Klau, uztaisam filmu. Un man tas bija tāds, wow, ok. Jo mēs ar viņu sadarbojāmies vairākus gadus pēc kārtas radošās apvienības spiediens vasaras nometnēs, kur viņš mums stāstīja dažādas lietas par un ap režiju. Un tad mēs veicām arī praktiskus darbus, un viņš toreiz jau izmeta frāzi tādu, ka man gribētos ar jums kādreiz kaut ko kopīgu uztaisīt. Un tad vienā rudens dienā es saņēmu tādu zvanu. Un protams, manuprāt, ja tev kāds no augšas tur pameta tādu iespēju, tad tā iespēja ir jāizmanto un sadarboties ar tādu pieredzējušu cilvēku kā Interes Rešetiņš, pamēģināt kaut ko pilnīgi citādāku, pavilkt visu komandu tam līdzi un uzdrošināties uztaisīt pirmo spēlu filmu, un tā bija baigā pieredze. Jāpiebilst gan, ka Interam kā kino režisoram šī arī bija pirmā filma. Jā, līdz ar to mēs visi tur tad kā slīcinām kucēni, gan spiediens, gan Interes tikām ieraut šajā virpulī, kas, manuprāt. Jā, arī starp citu tehniskais stafs, jeb tehniskā komanda, kas mums bija filmu studijos, kur arī izmēģināja dažādus jaunus paņēmienus no tehniskā viedokļa. Tā kā faktiski mums visiem tas bija viens tāds liels eksperiments. Mēs apvienojāmies vienkārši kopā darot to, kas mums visiem patīk, un īstenībā ielicām iekšā tajā nezināmajā. Jā, nu Rešetiņš šobrīd arī ar lielu uzrāvienu teātrī darbojās, tieši tāpēc viņš šovakar šeit nevarēja būt, bet kā bija ar viņu saprasties filmēšanas laukumā? Interes ir, manuprāt, ļoti galants režisors. Tādā ziņā, ka es kino laukumā ar šādu te režisoru nekad nebija bijis, jo tas, kā viņš paziņoja, ka ir jāfilmē, nebija nekāds tas bēgšana vai aiziet vai davai maucam. Vienmēr viņam bija tā kā gaismas, skaņa, lūdzu,